1991. gada 14. jūnijas. Laiks starp janvāra barikādēm Rīgā un starp augusta puču Maskavā. Laiks, kurā padomju varas iestādes, Valsts drošības komiteja, PSRS iekšlietu karaspēks, mēģina restaurēt veco kārtību, mēģina mūs iebiedēt ar varmācību, ar šāvieniem, ar cilvēku nogurlināšanu, uzbrukumiem, muitas posteņiem. Latvijas Republikas augstākā padome sāk spriest par lustrācijas nepieciešamību, par genocīda noziegumu vaininieku sodīšanu. Notiek plaša konference par šo komunistisko genocīdu un nākošajā dienā, 14. jūnijā, šeit, Brīvības pieminekļa pakāpē, liela plaša tautas manifestācija, ko pirmo reizi organizē jaunievēlētais tautas parlaments Latvijas Republikas augstākā padome. Godātie tautieši, draugi, pēc jaunākajā mūsu rīcībā esošajām ziņām, naktī uz 14. jūniju 1941. gadā, Latvija zaudēja ap 20 700 cilvēku. Retais no viņiem atgriezās dzīvē un dzimtenē. Padomju Savienības organizētā genocīda politika nesaudzēja nevienas tautības Latvijas pilsoni. Un tomēr līdzās šķiras un padomju varas ienaidnieka apzīmējumam, represēto lietās atrodama vēl viena izplatīta noziedznieka pazīme – latvietis, izsūtīts tādēļ, ka piedzimis latviešu mātei, ka vēlas runāt tās valodā, ka vēlas būt brīvs un pats savas zemes saimnieks. Izsūtīts skolotājs, lai nemācītu patiesību. Izsūtīts virsnieks, lai neaizstāvētu tēvzemi. Izsūtīta sieva, lai nedzemdētu bērnu. Izsūtīts bērns, lai neatcerētos un neatrieptu. Mēs zinām, ka mērķtiecīgā, nežēlīgā genocīda un pārkrievošanas rezultātā mēs nesam tik, cik mēs esam, un tādi, kādi esam. Turklāt padomijas varas vīri no šīs savas vecās politikas nebūtu tam atkāpušies. Tās prezidents bijušo nesošo varmācību attaisno ar PSRS konstitūcijas ievērošanu. Bet mēs jau esam pieredzējuši, ka PSRS konstitūcijas ievērošana ir visdziļākā uzticība principam viens tētiņš, viena impērija, viena valoda. Mēs zinām, ka represiju, deportāciju, masu slepkavību, šovinisma citadele, iedvesmotāja Maskavā Padomju Savienības komunistiskā partija un tās filiāli Latvijā ne vārdos un ne darbos nav atkāpusies no mērķa, kas to spārnoja 1941. Gadā, proti iznīcināt Latviju un latviešu tautu. Tāpēc terors janvārī, tāpēc muitas posteņu grautiņš šonakt, ar ko staļiniskās politikas tiešie mantotāji, Latvijas PSR prokuratūra, PSR iekšlietu karaspēka bandīti un Latvijas kompartija atgādina, ka viņi vēl ir dzīvi, ka viņi ir brīvi un nesodīti, ka viņi grib revanšēties par savu politisko un morālo zaudējumu, par godam nopelnīto tautas nicinājumu. Šī jauno represiju nakts, lielā genocīda aizsākuma nakts 50. Gaddienā, šī svēto, nevainīgu upuru zaimošana tikai vēlreiz apstiprina, ka mums atkāpšanās ceļa vairs nav. Mums nav citas izvēles kā brīvība un Latvija. Nav nejaušība, ka pirms 3 gadiem to pie šie pieminekļa no jauna atgādināja grupa Helsinki 86. Un šeit atnākušie Latvijas patrioti. No šī brīža tad arī 14. jūnijas ienāca Latvijas jaunāko laiku vēsturē. No šī brīža apstiprinājās patiesība, ka noziegums pret tautu un cilvēci nav noslēpjams. Nevainīgie upuri atgriezās no nebūtības, ko tiem bija nolēmusi padomju vara. Viņi no jauna kļuva par Latvijas atbrīvošanās cīņas iedvesmotājiem. Un apbrīnojami ātri no sabiedrības apziņas izvējojās tas, ko svešā vara bija centusies iepotēt visapus gadsimta laikā. Latvijas brīvības pretinieki parasti ļoti satraucas, ka tiek izmeklēti, vērtēti un atminēti vēsturiskie notikumi, kas saistās ar Latvijas valsts, tās kultūras un tautas iznīcināšanu. Un tas ir saprotams. Dziļas un plašas zināšanas par notikušo ir apsūdzība viņiem. Tā izloga viņu ideoloģijas un varas pamatus. Vienu tētiņu saglabāt, un vienu nedalāmo salāpīt šodien var vienīgi ar ložu šujmašīnu. Tieši to mums grib pierādīt apbruņoti omanieši, armīnieki un kompartijas sūtņi, kas arī pašlaik nezin kāpēc ieročas žvadzinādami sapulcējušies Latvijas sētākajā vietā – brāļu kapos. Saka, skatieties, kurš šeit saimnieks. Bīstieties. Pat masu upuru sērdienā viņa nekaunas demonstrēt, ka komunistiskā vara gatava turpināt to, ko aizsākus pirmsākumos. Gatava šaut, izsūtīt, atņemt Latviju tās svētvietas un spļaut tautai sejā. Tomēr tā ir šīs varas nespēka pazīme. Mainās pasaule un mainās cilvēki. Šeit un kaimiņos.
To apliecina arī Jeļcina, Sobčaka un Sanktpēterburgas uzvara Krievijas 12. Jūnija vēlēšanās. Reizē ar impēriskās varas agoniju, augtās pretspēku, solidaritāte un redzīgums. Mēs zinām, ka ejam tur, kur mums jāiet. Vakardienas zinātniskā konference komunistiskā totalitārisma un genocīda praksa Latvijā bija pirmā oficiālā lapusa Latvijas tautas tiesā par to, lai pārtrauktu 1940. Gadā PSRS aizsāktā genocīda turpināšanos. Mums ir saistoša šīs konferences noslēguma rezolūcija. Es to citēju. Izveidot valsts finansēt dokumentācijas centru ar ekspertu kolēģiju komunistiskā totalitārisma seku apzināšanai un pierādījumu dokumentēšanai. Veikt pasākumus, lai sauktu pie atbildības genocīda vaininiekus. Rosināt šo noziegumu izmeklēšanu starptautiskā līmenī. Izskatīt jautājumu par PSKP filiāles darbības apturēšanu Latvijas Republikas teritorijā. Tautieši un draugi, 50 gadus pēc briesmīgā moku ceļu uzsākšanas mēs varam mierīgi un apcerīgi palūkoties atpakaļ. Ja esam izturējuši to, tad izturēsim arī turpmāko. Paskatīsimies uz garo virteni tautas nogalināto dēlu un meitu. Paskatīsimies acīs tiem, kas izgājuši gulagu. Viņi ir ar mums. Viņi atdevuši mums savu cerību, mīlestību un pārliecību. Kopā ar viņiem, kopā ar atmiņām par viņiem mēs jūtamies stiprāki. Viņi no mums prasa Latvijas mīlestību un ticību tai. Mūsu pienākums ir izturēt, strādāt un turēties kopā. Tas nepieciešams, lai vairs neviens pretspēks mūs nespētu saliekt. Lai 1941. Gada un vēlāko genocīdu upuru piemiņas vārdā mēs turētos plecs pie pleca. Lai vienreiz pienāk svēti, kuros mēs varēsim smaidīt un būt laimīgi par atgūto valsti.